mēs Milānā piedalāmies pasaules lielajā talkā, stāvot pie pašu stādītā ozola pirms 2 gadiem. Mēs esam labi pastrādājuši kopā ar Milānas latviešu skolu un uzreiz esam sakos arī kora mēģinājums. Diemžēl vai par prieku mums nebija atstāt diezgan liels darbs, jo itāļi paši bija labi pastrādājuši, neatstājot mums tik daudz to ko. Bet tas arī ir mērķis talkai. Viena lieta ir mums, mums šeit ir tā vieta, kas mums tieksim, visiem pieder. Tas nav privāti īpašums. Mums jānāk un mums jāsai, lai uzturētu un lai tieksim, kaut ko mainītu un kaut ko uzbūvētu. Tas ir viss bez peņa vai brīvprātīgi darbs. To es ļoti labi saprotu. Bet man arī tieksim, 6 gadu apkārt, kad man tagad ir 3 bērni. Bet tas arī man ir ļoti, ļoti svarīgi, lai viņi saprot un nāk talkā. Un tā kā tas ir pilnīgi normāla lieta, lai brīvprātīgi pielikt roku un visi sanāk kopā. Un man arī ļoti patīk strādāt ar visiem, jo, you know, draudzības veidojās.